Decembra sākumā tiesā sāks skatīt vienu no pēdējos gados apjomīgākajām krimināllietām. Zolitūdes traģēdijas lietā uz apsūdzēto soli sēdīsies 9 cilvēki un 5 uzņēmumi, pret kuriem vērsti piespiedu ietekmēšanas līdzekļi. De facto izpētītais liecina, divi no šiem uzņēmumiem drīz pēc Maksimas sabrukšanas visticamāk vēlējušies sevi pasargāt no iespējamiem mantu arestiem un naudas zaudēšanas, nodibinot jaunas firmas, turpina Linda Sloka. Arhitekts Andris Kalinka bija Zolitūdē sagrošā lielveikala projekta autors un ir viens no apsūdzētajiem tā dēvētajā Zolitūdes krimināllietā. Pie atbildības tika saukts arī viņam daļai piederošais uzņēmums Kups. Pēc veikala Maksima sabrukšanas saruka arī uzņēmuma apgrozījums. Salīdzinot ar 2013. Gadu, divas reizes. Tomēr tas ir mānīgi. De facto izpētītais liecina, ka Kups savu darbību pamazām pārceļ uz citu kompāniju. Pērnu februārī tika reģistrēts jauns SIA – BB studija. BB studijas birojs atrodas tajā pašā vietā, kur Kups šajā ēkā stabu ielā. BB studijas īpašniece ir Baibu Bāviča, viņa ir Andra Kalinkas māsas meita. Pārbaudot, kurš reģistrējas BB studiju domēnu, atklājas Kalinkas e-pasta adrese. Tāpat Kalinka ikdienā pārvietojoties ar BMW markas automašīnu, kas reģistrēta kā BB studijas īpašums. Līdz ar to abu uzņēmumu saistība ir nepārprotama. Pērn BB studijas apgrozījums bija vairāk nekā 160 tūkstoši eiro. Iespējams, ka daļu no ienākumiem nodrošināja arī arhitekta firmas Kups agrākais klients. Uz to, kā abu uzņēmumi ir saistīti, norāda arī tas, ka arhitekta un Kups līdzīpašniece Dace Putniņa strādājusi BB studijas interesēs. BB studija nodibināta vien dažus mēnešus pēc traģēdijas Zolitūdē un pirms kriminālu procesu ietvaros uzņēmumiem uzlika mantas arestus, kā arī pirms personām piemēroja aizdomās turamā statusus. Tas liek domāt par to, ka šis varētu būt bijis mēģinājums pasargāt Kalinku ģimenes ienākumus. Turklāt līdzīgā mēģinājumā Kalinkus pieķēra apmēram nedēļu pēc Maksimas sagrūšanas. Toreiz uz citu uzņēmumu pāreģistrēja 4 smaukus auto. Kad iespējamā schēma atklājās, mašīnas nonāca atpakaļ Kups īpašumā. Abu uzņēmumu kopējā birojā Andri Kalinku neizdodas satikt, taču darbinieci sola, ka viņš noteikti piezvanīšot uz de facto atstāto tāldruņu numuru. Ja jūs varat atstāt, bet viņš vai man sazināsies, vai tas būs atkal variants, ka tur, kur neatzvana? Nu, viņš tā kā neizvairās. Ja? Ok, tas forši. Taču Kalinka nepiezvanīja. Turklāt viņš neatbildēja arī uz de facto zvaniem. Interesanti ir Kupa saistība ar vēl vienu Zolitūdes lietā iesaistīto uzņēmumu. Arhitekta un Kups līdzīpašniece Dace Putniņa ir būvu uzņēmuma Re un Re viena no īpašniekiem Didža Putniņa sieva. Turklāt Re un Re līdzīgi kā Kups pēc Maksimas sagrošanas visticamāk mēģinājis radīt paralēlu uzņēmumu. Pērn augustā tika reģistrēta akciju sabiedrība Re-Re grupa. Tās padomē ir Re-Re līdzīpašnieki Putniņš un Ainārs Pauniņš, taču īpašnieku struktūra savāda. Lursov datu bāzē norādīts, ka Re-Re grupas akciju turētājs ir Re-Re Capital. Savukārt tas pieder Re-Re grupa. Jaundibinātā uzņēmuma pārstāvi intervijā nepiekrita. Savukārt rakstis uz de facto jautājumiem, vai šīs schēmas mērķis ir slēpt patiesos labumu guvējus un laikus pasargāt esošo uzņēmumu no iespējamā mantas aresta, pēc būtības tā arī neatbildēja. Vēl pirms 2013. Gada notikumiem SIA Re un Re izstrādāja attīstības stratēģiju un tika uzsākta reorganizācija ar mērķi panākt efektīvāku uzņēmumu pārvaldības modeli un sniegt kvalitatīvākus pakalpojumus. 2014. Gadā šis plāns tika turpināts un rezultātā tika izveidota akciju sabiedrība Re-Re grupa. Re-Re grupa ir slēgta akciju sabiedrība un mēs neesam tiesīgi sniegt informāciju par akciju sabiedrības akcionāriem. Re-Re grupa šogad sāks pelnīt un tajā ietilpstošie uzņēmumi sāk uzvarēt iepirkumu konkursos. Tā iegūts pasūtījums 500 eiro apmērā no Salspils novadomas, bet par te 1 000 000 eiro uzņēmums rekonstruēja stacionāru gaļas ar ambulatoro daļu. Taču joprojām ienesīgāks ir plašāk zināmais Re un Re. Tā īpašumiem izmeklēšanas laikā lūdz uzlikt mantas arestu, taču rezultātā šādu lēmumu nepieņēma. Ja tiks konstatēta viņa vaina, kad viņa seks saprot un apzinās, bet no tāds piespiedu līdzekļu šobrīd ietekmēšana, tā ir arī otra puse, kad var tikt paralizēt vai būtiski ierobežot komercdarbība.
Re un Re uzņēmumu arī pēc 2013. gada 21. novembra notikumiem turpināja uzvarēt valsts un pašvaldību iepirkumos. 4,5 miljonu par Olainas cietuma būvniecību, 3 miljonu par Saudu stadionu rekonstrukciju, vairāk nekā 2 miljonu par korpusu rekonstrukciju psihiatrijas un narkoloģijas centrā, vēl nepilns pusotrs miljonus par NBS kājnieku skolas kazernu renovāciju, kā arī vairāk nekā 2 miljonu eiro par papildu darbiem jau iesāktos projektos. Kopumā pasūtījumos no valsts un pašvaldībām Re un Re uzņēmumu nepilnos divos gados ieguvuši vairāk nekā 13 miljonus eiro. Turklāt pēc neveiksmīgās pieredzes veikala Maksim būvniecībā, tajā iesaistīto uzņēmumu sadarbība nav pārtrūkusi. Pirms 2,5 gadiem Stradiņas slimnīca par šī te jauno korpusu projektēšanu celtniecību noslēdz līgumu ar pilnsabiedrību SBRE, kurā ietilps būvuzņēmumus Konto būve un Re un Re. De facto izpētījis, ka materiāls šim te objektam piegādājas uzņēmums Vikom. Arī sagrūšās Maksims. Būvniecības laikā Vikom pildīja Re un Re pasūtījumu. Vikom objektam Zoltūdē toreiz piegādāja metāla konstrukcijas. Tas, ka Vikom ir viens no materiāla piegādātājiem arī slimnīca jaunā korpusa celtniecībā, atrodams uzņēmuma mājaslapā. Taču tā vadītājs runāt par to nevēlas, vien norādot, ka Stradiņu slimnīcas būvniecībā sadarbojoties nevis ar Re un Re, bet gan ar Skonto būvi. Es nerunāšu par šādām provokatīvām lietām, meklējiet kādu citu, man nav līdz tam, es nevēlos par to. Zoltūdes lietā Vikom nav apsūdzēto juridisko personu vidū, taču Vikom noliktā apakšu uzņēmēja Monts īpašnieks Viktors Ivanovs jau ir sodīts. Apsūdzība gan nebija par Monts darbu tērauda konstrukcijas stiprināšanu objektā, bet gan par speciālistu parakstu viltošanu dokumentos. Jāpiebilst, ka par iespējumu firmas likvidāciju savā izvadītā gada pārskatā norādījusi H&D grupa, kas arī ir viena no krimināllietā apsūdzētajām firmām. Tā veica konstrukciju daļu izstrādi.